Šim gludinājumajam dēlim ir plaša gludināšanas virsma, kas ir ideāla regulārai lietošanai un tā kvalitāte ir fantastiska. Tādēļ šim gludinājumajam dēlim ir 10 gadu garantija. Gludināmais dēlis ir ārkārtīgi stabils un aprīkots ar metāla gludekļa turētāju, kas var noturēt visus standarta izmēra gludekļus diagonālā pozīcijā un ir piemērots lietošanai gan ar labo, gan kreiso roku. Ērtajam kokvilnas pārvalkam ir elastīgs porlona slānis un tas ir ražots tā, lai vienmēr paliktu nostiepts vietā. Atjautīgi veidotajam gludināmajam dēlim ir drošības aizslēgs, kas aizsargā pret tā nejaušu sakļaušanos, kas ir būtiski, ja jums ir mazi bērni. Turklāt rāmja aizslēgs neļauj gludināmajam dēlim atvērties, kad to nevēlaties. Tvaiku caurlaidīgās dēļa virsmas izmērs ir 124 x 38 cm, bet augstumu iespējams noregulēt 7 dažādos stāvokļos – no 69 līdz 96 cm. Turklāt ir pieejami arī ideāli pieguļoši un ļoti stilīgi nomaināmi pārvalki.